Austrumu robežas būvēšanu sāka forsēt pirms 10 gadiem. 2015. gadā noslēdz vienošanos ar ceļu būvniecības sabiedrību "Igate". Šodien ir izdevies mums aktualizēt diskusiju par robežas joslas ierīkošanu, vismaz tajā robežas posmā, kas ir Latvijas-Krievijas robeža. Un, protams, es ļoti ceru, ka tas mums izdosies. Igate 4 gadu laikā uz robežas ar Krieviju izbūvēja 99 km žoga, kā arī Laipas caurtakas tiltus un Šķeldas patruļtakas. Par izdarīto valsts samaksāja 17 miljonus eiro, bet līdz pilnīgai pabeigšanai ieturējumos stāv nepilns miljons. Būvdarbi pilnībā apstājās 2019. gada septembra sākumā, kad aizturēja būvuzraugu, kā arī valsts robežsardzes un Igates darbiniekus. Šobrīd ir atteikts apcietinājums. Vairāk es neko jums nevaru nokomentēt. Krimināllieta pa šo laiku nonākusi līdz tiesai, bet ko iesākt ar pusratā palikušo līgumu un jau izbūvēto apjomu ilgstoši nevarēja izlemt. Iemesls tam būvniecības procesa dalībnieku iztrūkums, jo gan būvuzraugs, gan autora uzraugs 19. gadā vairs nebija iesaistīti šajā procesā. Un objekta nodošana eksploatācijā ir iespējama tikai un vienīgi, ja visi būvniecības procesa dalībnieki ir. 2023. gada vasarā Latvijas-Krievijas robežas izbūvi uzticēja vadīt valsts nekustamajiem īpašumiem. Piesaistot vairākas būvkompānijas un pat bruņotos spēkus, uzņēmums sola lielāko daļu žoga uz Latvijas-Krievijas robežas izbūvēt līdz šā gada beigām, uz nākamo gadu atstājot vien sarežģītākos nepilnus 30 kilometrus. Taču tas arī nozīmē, ka strauji tuvojas brīdis, kad beidzot jāizšķiras, ko iesākt ar Igates izbūvēto apjomu un kā to pieņemt eksploatācijā. Pērn decembrī pieņēma pats speciālus likuma grozījumus. Ar šo likumprojektu tiek noteikts valsts tiesības vienpusēji atkāpties no tādām saistībām, kas nodibināts ārējās robežu infrastruktūras izbūvē, kuru neizpilda apdraud vai var apdraudēt valsts robežu neaizskaramību un valsts drošības intereses. Igates paveikto būvdarbu apjoms un atbilstība pasūtītāju prasībām uz Latvijas un Krievijas robežas ir iztiesāšanā esošās krimināllietas centrā par nepietiekamu žoga stieples diametru, par tiltu un caurteku risinājumiem un par šķeldas taku izbūvēšanu koka laipu vietā. Lai arī jau kopš decembra likuma grozījumi ļauj valstī vienpusēji izbeigt saistības, tas aizvien nav noticis. Valsts nekustamie īpašumi sākuši tomēr sarunas par iespējamu vienošanos. Iemesli ir vairāki. Viens ir, lai varētu izbūvēt žogu esošajos termiņos, ko ir noteikusi valdība, un otrs ir, mēs noteikti arī vērtējam saimnieciski racionālāko un izdevīgāko variantu, kas mūsuprāt un pēc aprēķiniem būtu, ja mēs turpinam esošo defektu novēršanu ar iepriekšējo būvnieku, jeb Igati. Uzņēmums līdz risinājumam tagad cer tikt mēneša laikā, bet, lai vienotos, būs jānosaka, kas savulaik ticis izdarīts, bet kas pa šo laiku ir nolietojies. Pirmais audits gan veikts jau pēc notikumiem 2019. gada septembrī. Tika pasūtīts audits, lai tajā brīdī, domājot par to, ka šī procesa novēršana līdz galam būs jāpaveic pašu spēkiem, iesaistot nodrošinājumu valsts aģentūru. Iekšlietu ministrija līgumu nelauza, jo pēc amatpersonu teiktā var secināt, ka ministrijai pietrūcis kompetences un zināšanu, lai to izdarītu. Vēlme to darīt gan esot bijusi. Ja mēs nonākam līdz decembrim, tad tas saistās, acīm redzot, ar Igates pretošanos, un tad tika pieņemts likums, jo laikā, kad es jau biju iekšlietu ministrs, tas notika tādā normālā atmosfērā, izvērtēšana notika, un visi tur piedalījās. Protams, kā mēs neviens netikāmies ne ar Igate, ne ar kaut kādiem citiem neuzklausījāmies, tas viss bija eksperta. Daļa uzbūvētā jau ieaugusi zālē, bet citviet infrastruktūra tiek aktīvi lietota. Ja ir uzbūvēts atbilstoši, tad ar nodošanu eksploatācijā novēršot kādas trūkumus, ja absolūti neatbilstoši, tad iespējams jādemontē, jānojauc. Piemēram, valsts kontroles ziņojumā 2020. gadā bija norādīts, ka izbūvēto šķeldas taku sadalīšanās laiks ir no 3 līdz 5 gadiem. Valsts nekustamie īpašumi uzsākuši atkārtotu auditu, kas gan vēl nav pabeigts. Pašlaik jau mēs joprojām vērtējam faktisko situāciju dabā, kas ir izbūvēts vai nav izbūvēts. Igates pārstāvi intervijai nepiekrita. Uzņēmums rakstiskās atbildēs norāda uz to, ka jau no 2019. Gada vēlējušies un bijuši gatavi sadarboties ar visām iesaistītajām pusēm, lai izbūvēto nodotu eksploatācijām. Sabiedrība var apstiprināt, ka kopš brīža, kad jaunu tiesību aktu izstrādes rezultātā atbildību par infrastruktūras izbūves uz valsts robežas ir nodota valsts nekustamie īpašumi, ir organizētas darba grupas un to ietvaros notikušas vairākas sanāksmes ar mērķi rast tiesisku risinājumu izbūvētās infrastruktūras nodošanai eksploatācijā. Diemžēl līdz pat šim brīdim nekādas vienošanās par šo jautājumu nav panāktas. Apsūdzības par krāpšanu lielā apmērā celtas būvuzraugam Valērijam Blussam, Igates vadītājam Mārim Pēlānam un projektu vadītājam Kasparam Macānam, bet robežsardzes darbiniekiem Uldim Zemeram un Jolantai Ķikutei par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Prokuratūra kā valstī nodarīto mantisko zaudējumu pieteikusi 10 miljonus eiro, būtībā par visām pozīcijām, kurās faktiski izbūvētais nav sakritis ar sākotnēji prasīto. Iekšlietu ministrija uzskata, ka arī iepriekš būvēto žogu varēs izmantot robežu apsardzībā, tikai tas jāpapildina ar kamerām, sensoriem un mākslīgā intelekta risinājumiem.